Sēlijas kultūrtelpā Zasā valdīja ļoti darbīga radoša atmosfēra. Iedzīvotāji gatavoja lieldienu dekorus floristes Kristas Sauličas Kregeres vadībā. No pūpolu zariem tika gatavoti vainagi, kuri kalpos kā pamats dekorācijai. Savukārt paša dekora pamatā ir olu čaumala, kas veidota no ģipša. Formas iegūšanai tika izmantoti baloni. Uz piepūsta balona tiek likta ģipša masa, kam pēc tam jāsacietē. Tad balonu pārdur un dekoratīvā olu čaumala ir gatava. Tādā meistarklasēs piedalos pirmo reizīti. Bija arī jaungada dekoru, bet es nebiju atnākusi un man stāstīja, ka ļoti interesanti. Un tāpēc es pieteicos šoreiz uz lieldienu dekoru meistarklasīti. Ļoti interesanti, nekad nav taisīts tāds. Mājās it kā ir vākti visādi dabas materiāli, bet nu, šādi nekad nav taisīts ar ziediem svaigiem. Tā ka ļoti patīkami. Lai dekoriem piešķirtu pavasarīgu noskaņu, olu čaumalās tika stādītas puķes, atraitnītes un narcises. Pēc tam dekorāciju varēja papildināt ar dekoratīvajiem putniņiem, zaķīšiem, koku zariem un citiem elementiem. Forši ir, ka Zasā tā var daudz izpausties. Patīkami. Tiešām. Bez kā jūs saprāt lieldienas nav iedomājums? Bez olu ripināšanas, šūpošanās, kaulēšanās. Ola ir pavasara saulgriežu simbols, kas apzīmē sauli, jaunu dzīvību un pilnību. Tādēļ daudzās lieldienu tradīcijās tiek izmantotas olas. Ģipša čaumalu dekori nodara, lai papildinātu lieldienu noskaņu. Vidusdaugavas televīzija novēl visiem priecīgas lieldienas. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.